Realtāte, diemžēl, ir tāda, ka iedzīvotājiem jāpriecājas par to, ka atkal ir pieejams ģimenes ārsts. Pagājušā nedēļā stāstījām, ka beidzot Alūksnē ir jauns speciālists. Šodien par situāciju Ļaudonā, kur vietējie ziņu, ka būs ģimenes ārsts, gaidīja gadu. Pēc iepriekšējās daktaras došanās pensijā ceļu pie ģimenes ārsts nācās mērot vai uz kaimiņu pagastiem, vai gandrīz 20 km attālo Madonu. Un turpina Vidzemes televīzija. Šobrīd rūpes par teju pusotru tūkstoti ļaudoniešu uzņēmusies nu pat rezidentūru beigusī daktere Inga Bagdānava. Tādēļ prieks par doktorātu atklāšanu ir dubultā. No viens puses ir bailes tā, doties pretī nezināmajam, kas nu būs, bet nu daudz jau kas ir ieguldīts. Priecāsimies par to, ka mums ir tomēr veicies, jo ne visiem lauku reģioniem ir tā, ka ir nodrošināti ar medicīnisko pakalpojumu un arī ar aptieku. Jau stāstījām, ka līdz ar ārsta trūkumu aktuāls bija arī aptiekas slēgšanas jautājums, taču šobrīd tas ir atrisinājies. Ar jauno gadu pagastā būs Barkavas aptiekas filiāle, kurā strādās aptiekārs un ārsta palīgs. Neviena liela aptieka, neviena tīkla aptieka šeit neko negribēja darīt. Un, nu, it kā piekritu, un pēc tam tik sapratu, ko es esmu izdarījusi, bet... Nu, neko mēģināšu palīdzēt un strādāt. Kā uzsver farmaceite, nedarbs kādu biedē, bet valstī pieaugošā birokrātija. Ar to saskārusies arī daktere Inga, tādēļ ceļš no rezidentūras līdz doktorāta atklāšanai bija tik ilgs. Papīra lietas, kas pa visām iestādēm jānes, kamēr apstiprināt, dod apakaļ, tad tu vēl mēģini, tad vēl kamēr praksē visu sapērk un tā... Nav tik vienkārši. Lai piesaistītu jauno speciālistu laukiem, pagasta pārvalde sadarbībā ar pašvaldību palīdzējusi izremontēt telpas, taču valstiskā līmenī atbalsts neesot jūtams. Vajadzētu būt tā, ka ir kaut kādas vai nu īpaša atbalsta programmas ārstiem, kas vēlas strādāt laukos, vai lai atvieglotu viņiem šo darbu uzsākšanu, jo arī to visu sagādāt viņiem, visu šo aprīkojumu, ko prasa, tas taču arī nav tik vienkārši. Tas prasa lielus ieguldījumus, kaut kādam stimulam, lai vispār jaunie speciālisti skatītos uz reģionu pusi, bet nekā jau tāda nav, tas tikai tāds brīnums, ja ir kaut kur Latvijā vietās tā notiek. Kā stāsta daktere Inga, darba piedāvājumi bijuši gan no pilsētu centriem, gan lauku reģioniem. Tas savā ziņā liecina par ģimenes ārstu trūkumu valstī kopumā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.